Sveicināti. Mani sauc Dmitrijs Kliņšiņšievs. Esmu ļoti priecīgs, ka man izvēlēs otru reizi, bet es ļoti uztraucos visvairāk, tāpēc, ka man būs jāveic tests. Es to nekad neesmu darījis. Sveicināti, draugi! Sveicināti, atpakaļ esi! Es mani atceraties. Nu, bet kā tevi var aizmirst? Tieši tā. Atceramies. Kur ir tavs sarkanais uzvalks? Mājas. Ķīmenē. Man ir trīs kostiņi. Man ir sarkans, dzeltens un zelts. Zelta, sarkana zelta. Zelta? No, bet kur tu tos uzvalks atrodi? AliExpress. Nā, tas tu pat, kur bujām? Jā, tur, kur jūs. Bet vai jums ir tādas kurpes? Nē, nu, kurpes tas ir tā ir kurpes fantastika. Kurpes sanāca dargas, jā. Nu, var redzēt. Pa cik bija kurpītas? Aptuveni 100 ērekļi un man tā ir... Ērekļi? Ērekļi. Nā, ērekļi. Un muitā vēl man nodokli uzlikā. Cik? 20 eiro? Ap 21. Jā, 21% man likas. PVN. Bet muitas nodoklis arī. Nu, tā ir zakšana. Tieši tā. Atklāts zakšana, es atvainojos. Labi, es domāju, mums tik tā viss ir skaidrs. Tad atgādināsim mūsu skatītājiem, kā tevi sauc un no kurienes tu esi un cik tev ir gadu. Mani sauc Dmitrijs Kliņšiņšievs, man ir 35 gadi. Un, kā jau iepriekš, es padzirdēšu dziesmu, kur ir vēl mani klases biedrene Žana Siliska. Kopš pagājušā reize man sanāca uztaisīt veselu albumu. Viņš ir 7. Pēc skaita, bet trešais, kurš ir pabeigts pilnībā. Albums saucas Beautiful Woman. Nu, kā tad? Nu? Kā tev šķiet, tad, kad mēs satiksimies jau X-Faktor 62. Sezonā, tu vēl joprojām rakstījis dziesmu Žanai? Nu, protams. Ok. Bet šajā albumā ir divas tēmas. Gan par milstību, gan par plandemiju arī. Te aktuālas. Ļoti, jā. Roka rokā viņas iet. Ļoti aktuālas temas. Par pandēmiju. Tu sarakstīji dziesmas par pandēmiju, par ko kā, varbūt, nezinu, kādu pantiņu vai piedziedājumu. Tur no 14 trekiem 5 treki ir pret maskām. Pret maskām? Pret maskām, blokādēm un vakcinām. Ā, tad tu neesi vakcinējies? Jā, es esmu pret. Pret, tas to ir antivakcers. Tieši tā. Varbūt pastāst, kā tava dzīve ir mainījusies kopumā pa šo laiku, šo tukšo laiku. Skaidrs, ka tu esi rakstījis mūziku, bet visādi citādi. Es gandrīz pabeidu taisīt savu ritenī. To es jau nestāstīju. Man ir divi ritenī zeltā. Tātad viņš ir ļoti līdzīgs, nu tādu. Viņš ir ātrs? Viņš ir ātrs? Nē. Viņš nav ātrs, viņš ir smags. Tur ir mūzika, tur ir diskotēka, tur ir baletē, tur ir lampas, LED projekti, tur ir lazers, kamera, tur ir viskās. Foto studijā. Jums tādu ir jāredz. Kad viņš parādīsies ielās? Nu, es domāju, ka tad, kad es attaisīšu vadus mūzikai. Tāpēc, ka man vienmēr nevajadzēs, es vienmēr prasu, lai man saludē, nu, draugi tur kaut kādi tos vadus no ar klima. Un viens neuztaisīja, otrs neuztaisīja, pat tagad pat trešais neuztaisīja. Kas tie pa draugiem? Tu saludē. Mēs tālāk. Šodien es dziedušu dziesmu Beautiful Woman Trends Mix. Es uzskatu, ka šī dziesma ir vispār vispiemērota kā šīm šovam raidījumam. Today, every year, you can change your look outfit. But one fact does not change. You are beautiful. You are beautiful. Every year you can change your look outfit. But one fact does not change. You are beautiful. You are beautiful. A beautiful. Don't hide your face under shit. Don't inject deadly vet. You are beautiful woman. You are beautiful woman. Don't hide your face under sheet mask. Don't let you inject deadly vaccine.
Žana beautiful man. Silis ka beautiful man. Don't hide your face under sheet mask. Don't let to inject deadly vaccine. You are beautiful woman. You are beautiful woman. Don't hide your face under sheet mask. Don't let to inject deadly vaccine. Jana beautiful woman. You are beautiful man. You are beautiful man. Don't hide your face under sheet mask. Don't let you inject deadly vaccine. Es esmu meditācijas varā. Trans. Man liekas, ka šīs dziesmas laikā es tiešām pārvērtos par skaistu sievieti. Man tiešām ir pilnīgi tāda sajūta, saprot. Wow! Kas tu pat notika? Pagaidi! Jā! Kā? Viņas jau pārvešas. Viss tas nesam mēs tāds ir pārvešas. Viss ierājās iekšu. Nu, arī cik jūs pārvešas. Kaut kas jāķēt. Nu, Dmitri, tas bija bliezienis. Es I'm shocked. Teiksim. Wow. Dmitri, tu teici, ka vienkārša dziesma, bet nebija nemaz tik vienkārša. Nebija vienkārša. Tu pats nesaprati, ka viņa pat beidzās, tu pat nesaprati. Viņš pats iegāja transā. Lielā forma. Drops, jā, pašam tev nemaz tik viegli tev negāja. Katrēs nu, interesanti. Es taisam, wow. Nu, es teikšu tāds. Wow. Nu, tāds trips nebija bijis. Dmitrijs teica, ka viņam ir vēl trešais uzvalks, zelta uzvalks. Es domāju, to gribu redzēt. Tas būs jā, finālā. Tas būs finālā. Jā. Bet šis bija otrais mēģinājums. Es to tā redzu. Tā ir fantastika. Jā. Nu, ko? Varbūt vēlreiz to dziesam. Nē, varbūt domāju, varbūt... Es teikšu laiks tā. Mums ir, Dmitrij. Jā. Es ļoti ar cerībām, ka tiešām šis šovs atkārtosies, un ar cerībām, ka mēs ieraudzīsim tavu trešo uzvalku, es tev šodien saku jā! Paldies! Jā, tādas dziesmas mums arī ir vajadzīgas. Jā, tieši tā. Nu, es jau ceru, ka tu saproti, ko tu te dari, un es esmu pārliecināts, ka tu saproti, kāpēc tu šeit esi. Tieši tā. Un es tev arī saku jā. Tieši tā. Dmitri, tā kā mana vienīgā iespēja ieraudzīt tev zelta uzvalki ir tad, ja es tev šodien pasaku nē, tad es tev šodien saku nē. Nē, nu labrīt, dupsīt. Man vajag tad nākamajā sezonā to zelta uzvalku, taču ne, es vienā sezonā nevaru divus tik spilgtus uzvalkus atļauties redzēt. Nu jā, domā kārtīgi, Reini. Ja mēs, piemēram, tiktos nākamajā kārtā, kādu dziesmu tu mums izvēlētos dziedāt? Varbūt tu varētu jau parādīt. Nosaukumu varbūt, jā, un kaut kādu varbūt elementāru pāris varbūt melodiskās līnijas. Nu, varbūt take a photo. Nu, izklausās forši. Es nesaprotu vienīgi. Varbūt mums var apsolīt zelta riteni tomēr jau uz nākamo. Jā, tieši tā. Mēs varam vienoties. Labi. Ja tu skatuvs parādies ar zelta riteni, kuram ir salodāti vadi. Jā. Un tu izpildi dziesmu, ne? Teika un foto. Tad... Es pat varu riteni redzat, man tur ir mikrofons. Es tev saku, jā, Ģima, tiekamies nākamajā un kārtā. Jā, un... Bā! Sarunāts, nav problēma. Labi. Nu, davai, pamēlēj ar ripai un ejam pauzīt. Dimitri, tu tiec tālāk. Tu tiec tālāk, mudīgi pazūd no šajies. Sāc gatavoties, lodām uz kur tev. Zvan augšāk tu tiem draugiem, kas tev tur lodē, nelodē. Wow, man! Kad būšu mājās piezvanīšu? Ja tieši tā! Jā! Liec man vienā. Jūs tur esat dzīve vispār? Jā, esam visāk. Defibrilātori vajag. Paldies, tiekamies! Paldies, tiekamies! Oh, man! Kas taču nav izturums? Pilsīgi! Normāli!
Дима! Прекрати! Такое шоу! Вообще, по цих гадиям первый сасарс, а? Как раз. Ну, Дима, это вапсуясь, ты же, оно весь сердце. Спалдес, Лео. Вау! Спалдес. Мила, спалдес. Спалдес. Ну, тогда интервью. Visu nododam tevi, tevi trīs. Kā tu tik kompatēji, kā tu jūtēji šobrīd? Kā tu gatavos to savu veļu?